Re, viss ēters ir te! Maija pēdējā dienā Rīgas zoodārza Lauvēni teika un Varis svinēs gada jubileju. Lauvēna piedzimšana pērn maijā pēc vairāk nekā 20 gadu pārtraukuma bija liels notikums zoodārzā un vienlaiks arī rūpju laiks dzīvnieku kopējiem, jo lauvu jaunuļiem palīdzēt izdzīvot pirmo dzīves gadu nav viegls uzdevums. Rīgas zoo tas izdevies. Stāst Judīte Čunka. Teikai un Varim vēl nāk miegs, taču nāksies vien pievienoties tēvam un mātei rīta pastaigā. Varis ir lielāks un tam sāk augt zvēru karaļa rota krēpes. Teikai patīk pozēt apmeklētājiem aiz stikla. Kā meitene, viņa diezgan emocionāla un visur nāk pirmā pārbaudīt, kas notiek. Viņa diezgan tāda aktīva un nebailīga. Puika, viņš tā kā labāk paskatās maliņā, un tad, ja atnāk pārbaudīt māsa, tad labi es arī atnākšu. Tatjana Ivasenko, kas zoodārzā rūpējas par lielajiem kaķiem, atzīst. Gads bija sarežģīts un pārdzīvojumu pilns, jo Lauvenai Cvangai šie ir pirmie mazuļi. Viņa tos ļoti agri sāka nest ārā no migas un bija bažas, kā vecāki tiks galā ar pienākumiem un stresu. Piedzima 5, bet 3 bija par vārgu, lai izdzīvotu. Pirmajās nedēļās kopēji abus Lauvēnus uzmanīja arī naktīs. Tas ir gandarījums, jo lai izaudzināt tik lielu dzīvnieku diezgan grūti, jo vitamīni, vakcinācija, barība, lai visu sabalansēt, visu aprikināt, izrikināt pareizi. Un, protams, ka bērni un skraidā un kaut ko izmežģi, kaut ko sasītā un visādi bija. Un vecaki arī sastrīdās šitie pa vidu maisās un viņi dabū no tēti vai no mamma. Nu, kā lielai ģimene. Tā spēlešanas, tur jau ir pamats visi instinkti, kā kert, kā skriet, kā medīt. Viss jau attīstās no paša sākuma un vecaki to rādā. Un par medību mācību objektu kalpo lauvu tēvs Kalī. Bērni dara ar tēti visu, ko viņi grib. Un spēlējas un skrāpējas un skrien un liek mugurā, un tāpēc viss saskrāpēts, un viņš cieš, un viņš tā kā visu to uztver. Nu, labi, labi, nu, jūs izaugsiet, tad mēs parunāsim. Tagad viss atļauts. Nu, Kalī, nu, es zinu, ka tu neesi apmierināts, ka es te sēdu. Ko lauvas dara, kad nav redzamas ārā pastaigu laukumā? To drīzumā ik viens interesents varēs uzzināt, vērojot saimi attālināti. Sadarbībā ar Vides aizsardzības fondu tiek ierīkotas tiešraides kameras. Dienā ir bieži vien karsts, un tad arī lauvas diezgan daudz guļ. Un tāpēc nakts, krēsla, tumsiņa – tas ir tāds interesants laiks arī tieši lauvu dzīvē. Svinot teikas un vara dzimšanas dienu, ik viens var uzsaukt lauvēniem arī svētku pusdienas, ziedojot 20 eiro. Šāda summa ikdienas tiek tērēta lauvēnu barošanai. Judīte Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.